Mūsu valstī veselības aprūpe gadiem ilgi nav bijusi pietiekami finansēta, un uzskatāms pierādījums tam ir arī šis gads, kad nozarei pietrūks 140 miljonu eiro. Mediķis pārstāvošā arotbiedrība un pacientu organizācijas šodien tiksies ar valdības vadītāju Krišānu Kariņu, lai pārunātu aktuālo situāciju un iespējamos risinājumus. Arotbiedrības vadītāja Valdi Kēri šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. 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 Vakar intervijā mūsu raidījumam premjers teica, ka nauda pārkārtojot valsts budžetu tiks atrasta, tiesa nekonkretizēja summu, bet 140 miljonu eiro. Ja šo summu nepiešķir līdz 1. jūlijam, kā ir arī lūgts no organizāciju, medicīnas organizāciju, mediķu organizāciju puses, tad ko tas nozīmētu veselības aprūpes sistēmu? Tas nozīmē, ka veselības aprūpes pieejamība un kvalitāte strauji pasliktināsies gadu otrajā pusē, un tieši tāpēc mēs ceram, ka bez liekas tieliešanās un tirgošanās no premjera puses vajadzīgā summa tiks atrasta. Nu, jāteic, vakar arī raidījumā, kas notiek, ka Latvijā bija ļoti plaša diskusija par tematiem, kas ir saistīti ar to. Un, no finanšu ministra izskanēja solījums vairāk kārt, ka nauda tiks atrasta, bet ja mēs runājam jau detalizētāk, 140 miljoni, vai jūs mūsu skatītājiem varat arī mazliet iezīmēt tos galvenos virzienus, kam tad īsti šī nauda aiziet, jo skaidrs, ka visus tas interesē? Es gribu teikt, ka 140 miljoni, spriežot pēc visa, arī ir piekāpšanās no veselības ministras puses, salīdzinot ar to summu, kas pēc mūsu aprēķiniem iztrūkst līdz sabiedrības veselības pamatnostādnēs noteiktajam naudas daudzumam, kas šogad bija jāpiešķir. Un līdz ar to, kā ministri ir domājusi šo naudu sadalīt, tas, protams, ir pirmkārt jautājums viņai, taču jau pieminētajās pamatnostādnēs, kas ir svaigs veselības nozares politikas plānošanas dokuments, apstiprināts pirms gada ar Kariņa kunga parakstu, tur ir ļoti detalizēti un izvērsti parādīts, kā šo naudu ir jātērē. Ir pieci darbības virzieni, sākot no profilakses, no pacienta pakalpojuma centrā un turpinot līdz cilvēku resursiem un tā tālāk un tā tālāk. Par to ir domāts. Viens ir tas, kas ir rakstīts pamat nostādēs, otrs ir tas, kas ir veselības ministrijas piedāvājumā. Šobrīd šie abi nesakrīt, vai jūs vienkārši nezināt to veselības ministrijas pozīciju, kur tad šī nauda varētu tikt virzīta? Šobrīd, runājot par veselības ministrijas pozīciju, es patiešām negribētu riskēt ar kļūdīšanos, jo ja tiek kaut kādā veidā kompromisu meklējot šīs te naudas summas pārdalītas, tad iespējams ir kaut kādas atkāpes no pamatnostādnēm. Turklāt jau pieminētās pamatnostādnes ir masīvs dokuments, tur ir ļoti daudz darba kārtības punkti, tabulas, pielikumi, tas ir veidots 3 gadus smagā darbā. Un, protams, to visu atcerēties no galvas, nu, tas nav iespējams. Jā, nu, šonedēļ ļoti daudz iedzīvotājs satrauca, protams, Nacionālā veselības dienesta izplatītā informācija, ka, ja vien netiek pielikts finansējums, tad uz gada beigām arī ar kompensējamo medikamentu pieejamību varētu būt lielas problēmas. Jau pieminētais premjers arī finanšu ministrs vakar abi, gan teica, nauda zālēm būs, par to cilvēkiem nav jāuztrauc, bet vai jums ir zināms par cik lielu summu šajā gadījumā ir runa, lai tiešām tad visiem cilvēkiem, kam vajag kompensējumā zāles, lai viņi arī varētu viņus saņemt? Mūsu arotbiedrība vairāk gan koncentrē uzmanību uz to, lai būtu nepieciešamie cilvēka resursi, vajadzīgās darba rokas, jo bez cilvēkiem nedarbosies neviena tehnoloģija. Un pat, ja nu pēkšņi vienā brīdī nāk apgaismība par valdības vadītāju un finanšu ministru un tiek piešķirts vajadzīgais naudas daudzums gan šogad, gan nākošgad, ja nebūs cilvēku, ja nebūs speciālistu, ja nebūs medicīnas māsu, kas to visu iemieso un īsteno, tad nauda pat par sevi tiešām problēmas var arī neatrisināt. Jā, nu skaidrs, ka cilvēku resursi ir ļoti būtiski sadaļa no tās kopējās veselības aprūpes sistēmas, bet finanšu ministram ir arī bažas par to, ka, nu, ka veselības ministrija varbūt šobrīd spēja radīt tādu vienotu reformu, tiešām īstenot šīs nepieciešamās pārmaiņas. Kā no arotbiedrības puses raugoties, kā šo sistēmu vēl bez cilvēku resursu, protams, piesaist un noturēšanu padarīt tādu efektīvāku? Kas varētu būt tie 1, 2, 3, ko jūs noteikti katrā sarunā uzsvērt? Es teiktu, ka punkts 1 ir konsekventi jāpilda pašas valdības rīkojumus par veselības nozares politiku, kas turklāt ir salāgoti un saskanīgi ar mūsu starptautisko partneru
ieteikumiem. Jau pieminētajās pamatnostādnēs ir pateikts, ka galvenā atbildīgā, protams, ir veselības ministrija par šo pamatnostādņu īstenošanu, taču ir arī norādīts, ka ir virkne līdzatbildīgo, starp kurām ir arī finanšu ministrija, kurai jāsniedz visu nepieciešamo atbalstu un palīdzību veselības ministrijai. Un ja finanšu ministrs tā vietā, lai pildītu to, kas dokumentā rakstīts, sāk filozofēt par kaut kādiem papildus jautājumiem, tad godīgi sakot rodās iespējas, ka viņš nevis palīdz stiprināt valsts veselības aprūpi, bet gluži otrādi. Un kāpēc tas tā notiek? Tas jau ir pavisam interesants jautājums. Tas ir viens punkts. Jūs minējāt, ja jūs sakat punkts viens, noteikti ir jums prātā arī punkts divi un punkts trīs. Kā runājot par sistēmai? Sistēmas efektivitāte ir pietiekami laba. Nekad nevar teikt, ka ideāli, jo ikvienu sistēmu var uzlabot. Bet ja šinī te valdības dokumentā ir norādes uz pēdējos gados veiktiem vairākiem nopietniem starptautiskiem auditiem, kas Latvijas veselības aprūpes sistēmas darba rezultātu pieejamā trūcīgā finansējuma ir atzinuši par vienu no labākajiem Eiropā, tad nav pamata tam neticēt un nav pamata pieprasīt kaut kādus jaunus pierādījumus. Vēl jūs minējāt, un tā ir absolūti, protams, neapgāžama taisnība, ka cilvēku resursi ir ārkārtīgi svarīgi, jo, ja nav kas ārstē, nu tad nav kas ārstē. Tas ir gan medmāsas, tie ir ārsti, ārstu palīgi, visi, kas ir iesaistīti šajā sistēmā. Cilvēku trūkst, un skaidrs, ka viena gada laikā to noteikti nevar atrisināt, un tas trūkums ir uzkrājies arī tai skaitā, bet vai no arotbiedrības puses ir kāds redzējums, nu, kas tad būtu, teiksim, šobrīd darāms, lai tomēr kaut kā to situāciju glābtu un kaut kādā ziņā uzlabotu? Jā, mēs esam analizējuši šo jautājumu, un recepta ir viena, un tā ir pietiekami vienkārša. Ir jāvienojās atkal vidējā plānošanas termiņā, 3 gadu periodā, par stabilu un jūtamu darba samaksas pieaugumu nozares darbiniekiem. Kā redzams, tad iepriekšējā reizē, periodā no 2019. Līdz 2021. Gadam, kad tas tika realizēts, tas deva pozitīvus rezultātus. Vairāk ārstu, vairāk māsu sāka atgriezties nozarē. Procentuāli kāds tas pieaugums bija, vai jūs zināt? Procentuāli. Tagad es precīzi procentus nepateikšu, bet ir jāpaskatās tās pašās pamatnostādnēs. Tur tas ir fiksēts. Un tas tikai nozīmē, ka ir konsekventi jārīkojās un rezultāts būs. Bet tātad šo situāciju pabeidzot skaidrot, no 19. Līdz 21. Gadam medicīnas darbinieku skaits pieauga, no jūsu teiktās secinu? Jā. Un pēc tam no 21. Līdz 23. Atkal ir kritis? Darbinieki periodā no 19. Līdz 21. Gadam sāk atgriezties valsts veselības aprūpes sektorā. Par turpmākajiem gadiem precīzi datu trūkst, jo tik nopietnas dokumentas kā pamatnostādnes, tas netiek veidots katru gadu. Svaigākā statistika mums šobrīd nav pieejama. Tas, ko redzējām pagājušajā pie Saeimas nama, pulcējās daži simti mediķu, arī pacientu, kas teišām cīnās par savu nozari. Ja līdz 1. jūlijam šie 140 miljoni netiks papildu atrasti, kas ir tie nākamie soļi? Jo, protams, arī ir izskanēts jau par to, ka iespējams mediķu streiks tāds plašāks rudenī gaidāms. Pie kādiem nosacījumiem vispār šāds streiks arī varētu nenotikt? Ar streiku ir tā, ka ja gadījumā mums būtu domstarpības ar veselības ministriju par to pašu darba samaksas paaugstināšanu, tad mums būtu pamats rosināt pirmstreika sarunas un pēc tam arī iespējams streiku. Taču mums ar veselības ministriju šobrīd vienošanās ir panākta par to, kā pieejamā finansējuma ietvaros iespējami taisnīgi palīdzēt darbiniekiem, un paaugstināt darba samaksu. Jaunākais medicīnas personāls to izjūt vairāk, bet tas šajā gadījumā arī ir taisnīgi, jo pagājušajā gadā viņiem vispār nebija nekāda darba samaksas pieauguma. Un ir arī noruna, ka ja tiks atrasti šogad budžetā papildus līdzekļi, tad mēs atgriezīsimies pie jautājuma par darba samaksas paaugstināšanu ārstiem un tā saucamajam tehniskajam personālam. Un tātad, ja šodien šīs sarunas ir sekmīgas, apsolījums ir un nauda tiešām tiek piešķirta, tad šobrīd ugunsgrēks uz kādu brīdi tiek nodzēst? Tad streikam noteikti nav pamata un domāju, ka nav pamata arī cita veida protestiem. Taču, ja mūs atkal mēģinās vazāt
aiz deguna. Tad es gribētu teikt, ka situācija var izvērsties ļoti nopietna, jo mums ir arī Latvijas pensionāru federācija izteikusi atbalstu mūsu aktivitātēm un teikusi, ka gatavojas piedalīties protestos rudenī, ja tāda būs. Un tad ir jautājums premjeram, vai viņš tiešām grib redzēt ielās tūkstošiem izmisušu un niknu cilvēku, kuriem tiek liekta viņiem pienācīgā veselības aprūpe. Es ceru, ka premjers negrib spēlēties ar uguni. Nu, ko skaidrs, ka dialogs un konstruktīvs un rezultatīvs dialogs ir tas, ko noteikti sagaida visas iesaistītās puses un ārkārtīgi sagaida pacienti. Jā, sakosim viņus arī šodien sarunām, protams. Paldies arī par sarunu. Mediķu pārstāvošās arotbiedrības vadītājs Valdis Keris šorīt pie